tad tas ir Porsche! Nu, vecīt, galīgi garām! Ferrari ir vislabākā mašīna! Porsche uzņem 100 km stundā 4,5 sekundēs! Nu, re, es tikšu teicu, ka Ferrari ir vislabākā! Ferrari uzņem ātrumu līdz 104,1! Brūdi! Brauc! Puikas! Atkal vēl, kad mājās vecus zelžus! Ko kaimiņi teiks? Es te jūsu dēļ pūlos tīru visu, bet jūs te taisat bardaku! Mums pilna sēka ar visādiem strumpiem! Dzirdējāt? Zupu jūs ēdīsiet? Nē! Es kaimē! Nu, tipisks Porsche. Un kāds Porsche? Tas ir Ford! Pirms mēneša. Esot gaisa kā zvērs. 80. Gada, motors 1.3. Ford! Ford! Kura gada? 80. Nav aizstāvam tādā pašā krāsā. Nekas, nomainīsim riteni, noķunēsim, tad jau viss būs okei. Okay. Viktor, kukū! Ko tu tur ielīgi, ko? Atšu, nosmērēties grib! Ej pie mammas! Viktor, skaties, ko es māku! Nu, forši, skaties tikai, ka galva nenoreipst. Un pa cik? 30 lati. Normāli par šeit cenu. A ne, vairāk 45. Jā, Viktors iedev 30 un es 10. Bet es iedevu 5. Tikai nesaku nevienu. Tātad mēs šo te lūžņu kaudzi turēsim tagad mājas priekšā, vai ne? Ko? Vai jums vispār prāts ir, ko? Nākat ēst zupu. Vai veči, vai labāk ejam ēst. Sadarš vaļā netiksim. Viņi jau būs laimīgi. Jā, ejam! Zupu ēdīs? Kādu zupu? Ciest nevaru zupas. Kur tad jūs? Mēs mums... Mums lika nopļaut zāli. Jā, jā. Sākam! Pietiek, nesiet instrumentu.
Valdi! Strāvas nav! Pagai! Nu un tagad? Ir! Še paņem, nozāģēt te, pēc tam tur, ja? Ņem. Es pieslīpēšu tev uz deju solīšus. Kārli, tu esi ģionēts! Kārli, izbeidz! Savādās viņa naktīs negulēt! Atkal nav! Valdi! Atkal nav! Nu, ir! Parādi. Skaties uz augšu. Uz augšu. Nē, viss. Normāli. Nav tik prāti normāli. Valdi! Ej atpūties. Nāc no mani kažu. Ej, apsēdies. Valdi! Dzirdi! Kā žaizē pakustina vādus? Kur viņš paliek? Au! Ai, prās, kā es norāvos pa knaģi. Nu, vecīt, tev šodien melnā diena. Vajag jau mācēt. Viņa pati sāk darboties. Jums veči tikai zemenes lasa. Au! Tā ir arī tava melnā diena. Laižam! Kur tad jūs? Jūs kārt vēl nav pienākums. Kārli, Račka, kāpiet iekšā! Ko, pa zirnītim? Ai! Sakiet, kur te ir Ozolkalna iela?
Pavizināties gribat? Izviņīte. Vi pa francūski ili pa ņemecki? Paklau, poligu. Mums to vietas būs par maz. Pietiks jums abām un vēl zilot. Mēs saspiedīsimies. Šķiet, ka jūs tur tādi jau esat. Turklāt mēs esam divas. Saspiedīsimies divreiz. Tad gan jūs saliksiet. Nu, braucam. Mēs tās reiz nedrīkstam. Mums jāpajautā tētītim. Bet jūs pagaidīsiet, mēs to līdzi. Kas tas? Tētītis neļāva ar jums braukt. Viņš teica, ka pats mūs pavizinās. Un šķiet, ka tavā mašīnā trūkst gaisa, bet mums ir kondicionieris. Mums! Klausies, poliglot! Tavā mašīnā vietas nepietika. Ei, Viktor, kā viņas tevi atšuva? Man? Es pats atšuvu. Nu jā, tagad tev būs jāpērk kondicionieri. Nu ja savādāk tētītis neļaus braukt tavā mašīnā. Ko jūs vispār saprotat, sīki? Kas notika? Noslāpa. Tev beidz ākstīties, braucam. Ja nu nāk vilciens. Kas ir ko, muldoņas? Noraustījāties? Es personīgi neraustos. Nu. Bet man vienkārši nepatīk. Ko, biksīts jau jāžāvē? Un tev? Te tiešām sāk trūk gaisa. Vilciens nav tramvajs, apbrauks apkārt. Stulbi. Ev, nu veči pagaidi, kas jūs joks nesaprot? Ev, Džeiki! Nu pagaidiet! Uzmanību, uzmanību! No trešā ceļa pirmā perona atiet vilciens uz Stokholmu. Lūdzam pasažierus nāsīsim vēl gaisu, jo tūlīt iebrauksim Rīgas jūras līcī. Sēdies iekšā, aizmugurējais vagons vēl ir brīvs. Čuk! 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 Paldies, nē! Čuk! Es esmu lidmašīnā! Čuk! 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 Tas ir Vilis? Ev, točno Vilis! Vili! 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 Nāc šur! Vili! Ej nost! Ej malā! Ej nost, Vili! Vili, malā! Ej nost! Malā! Vili! Ev, mašīna! Jūs tur, es pie mašīnas! Malā, Vilciet! Malā, Vili!
Labs joks, braškiņ. Klausies, braķika, iedod viņiem laivu. Aizvedīs viņus uz ezeru. Sarunāts? Nu, labi. Yes! Mīli, atļauj! Kā plašīgi? Nu, un kurš ārs paņems ko? Ezerā uzlikšu. Jā, tur jau laikam vilcienu nav. O, kāds! Tu dumši esi. Jūs jau tā kā tie divi brāļi. Tādi brāļi. Nu, ir tāda pasaka par diviem brāļiem, kas iedūra savus nažas ozolā. Un kad kāds no brāļiem iekūlās ķibelē, tad viņa nažas kļuva asiņains. Tad pēc divām stundām, un neaizmirstiet airus. Nu, kur tad skrienam? Ārprāts! Tas Evalds mietas nepaklausīgs puika. Nu, ko tad viņš tev neklausa? Es teicu viņam. Kāp stabā, bet viņš nekāp. Kāpēc tad jākāp stabā? Puķis ieķēries. Nesaproti, vai? Nāc, nāc, skaties, nāc. Skaties, tas ir Evalds. Un tas ir stabs. Un tas ir puķis. Skaidrs. Evald? Tūlīt panāc šurp. Tev rasa lika kāpt stabā. Un tu nekāp. Zini, Evald, tu esi baigi prātīgais puika, sit piec. Un par to es arī tev nocienu, ka tu jau tagad zini, ka ar elektrību nav nekāda joka. Un tagad lūdzu manā karietē. Var sēdēt pašā priekšā. Bet tu rasa, tu sēdēsi aizmugurē. Nu, cienītais, kāpēc tad klusējam? Valodu esam zaudējuši. Pirmkārt, esmu pa mazliet sādāt priekšā. Otrkārt, tu neesi piesprādzējies. Un treškārt, tev nav tiesības. Vecīt, tu esi pārāk gudrs. Tā,
Tās jums ir 2 stundas? Tie nu gan ir stulbi, bet es neko. Abi naži asiņaini. Nopirkšu, bet nāc lejā, jo mēs nokavēsim vilcienu. Jā, mēs viņu ātrāk ģērbies. Jā, iesim. Nāc lejā, tu dzirdi rasiņa? Vārdu lejā, es iekšu. Baltos svārdus ģērb. Baltos svārdus, kur viņi ir? Skapī, meitiņ, skapī! Rasa! Vēlāk skatīsimies. Mēs kavējam. Mamma, es ņemšu līdz Vudi. Vudi nevar ņemt līdz. Viņš paliks mājās. Vilcienā vārdes neievēž. Rasiņa. Rasiņas teica, mēs mums jāskrien. Viktor! Viktor, uz gāzes vārā zupa. Noslēdziet gāzi un labi paēdiet. 5:00 es būšu atpakaļ. Varbūt tev aizvest līdz stacijai. Nebraukājiet tikai pa lielceļiem. Nomazgājiet traukus un iztīriet zobus. Un šampaniet, kas ledusskapī neizdzeriet. Ja, un kaimiņiem dārzā ābeles nenozāģējiet. Un pašas kaimiņas nebiedējiet. Un kaimiņu suņus nesabrauciet. Un kaķi... Tas rupeļ mājas līķis! Pats varēja vakar notikt ar to sīko. Za galmiņi. Ir gan stulbam jābūt, lai līst elektrības skapi. Ejam prom. Tāpēc īsās 20. Aizlaižam līdz kioskam. Super. Vēl šo vietu? Ko? Pa zirgiem! Tagad tev kārt. Tev kas tu stulps esi? Vai kas noticies? Nē, viss ir labi. Viss ir ok. Mēs atpūšamies. Vispirms saspiedāties, bet tagad atpūšaties. Nu! Ja ne, tad čau!
Palīdzēsiet! Ko tu man bremzē? Palīdzēsiet, mums ritenis saplīs, riepa gaisa nolāk. Maksās? Jums piķis ir! Ko? Piķis ir! Man ir divi laši! Man lāds! Ir, maksās! Dzīvēs kā dieva dāvana man! Brāčki, ņem ritenis! Galīgā putna ģīmī. Šodien Valentīna diena, vai? Tad jau trīzāk Helovīns. Tad beidzot. Ko tu vari pie pārstu? Viņš domā, ka tas ir Ernesto. Petro Lando jau sen zināja, ka vainīgais nav Ernesto un mēr tas mierināt Hugo. Tomēr tas neizdodas, tādēļ Rolando izstāsta visu īsto patiesību par pūcīti. Izrādās, ka pūcīti kopā ar cukurgaili ir apēdusi slīktās mātas meita Doloresa. Briesmīgā naidā Hugo ir rokā ņēmis akmenu un pēkšņi met to Doloresa slogā! Viņš tas vairs nav smieklīgi. Karli, iedo mobilo. Halo? Viņi te? Kas noticis? Ko tu te dari? Es jau neko. Jūs gan esat tūli. Nebūt manis, visi jūs māju uziet gaisā. Zupa! Un tad viņi teica, ka nedrīkst slēgt ne elektrību, ne radio, pilnīgi neko. Citādi var uziet gaisā. Un tad viņi izslēdza plīti un aizgrieza gāzi. Un tad viņi atvēra logus un teica, ka gāze ir jāvēdina ārā. Ew, bet vēl var just? Ā, un tad vēl viņi teica, kamēr smird pēc gāzes, iekšā labāk nepalikt. Opā! Ā, un vēl viņi teica, ka es esmu ritīgi labais džeks, ka es izsaucu gāzes avārijas dienestu. Labi, Džeki. Es iešu mājās. Ai, labi. Es arī iešu. Mums vajadzētu sakārtot vispirms mamma atbrauc.
Ej, cik ir pulkstens? Noticis. Kas ar Rasu? Kurš? Rasa guļ. Tepat pie pieturas kāds met ar akmeni pa logu. Labkrāsa sēdē man blakus, nevis pie loga. Dievs kā viņi raudāja. Nu, varēja. Beigties daudz bēdīgāk. Ko? Visi zupas esat izēduši? Dikt gribējās ēst. Nu jā. Jūs jau augat. Nekas. Rīt es uzvārīšu lielo katlu. Mamu! Oho! Nezināju, ka pie tačkas esi ticis. Šonadēļ sākām braukt. Ah. Nu jā. Normāli uzķīlēts. Pats taisīji? Kopā ar bračku. Honda bumper, vai ne? Atpazini gan, jā. Vēsais. Jā. Nu ko? Derētu tā kā viens dragreisiņš, ne? Nu, nezinu, redz, es saku, tikai šonadēļ sākām braukt. Ak, tad šitā, ja? Rausties, ja? Kas man ko raustīties, tāpat es tevi iekabināšu. Ko? Tu mani iekabināsi? Paklau, to mēs davai noskaidrosim mačos, labi? Bet tu jau baidies. Mamīt, neļauj! Kur un kad? Bračka! O? Davai tūlīt! Tur, pāri ceļam mežā. Šodien nevar, davai rīt. Labi, rīt. Trijos. Ok. Bet tu tur būsi? Būšu gan, jā. Jo es tur būšu noteikti. Jā, būšu. Tu tad līdz rītam. Davai. Vai tā paliek. Ok. Bračka, šodien nekur nebrauksim, ķīlēsim autiņu.
Viktor, es zinu, tu vinnēsi. Tu vinnēsi, tu to vari, tu esi mūsu nācijas lepnums. Aizveraties! Viktor, neņem viņus galvā. Ir laiks. Braucam. Viktor, mēs arī brauksim skatīties. Mēs plānosim par tevi. Un tad tiekamies trasē. Veči, pa mašīnā! Tikai viens. Noteikumi skaidri? Jā. Noteikumi skaidri? Jā. Thank you.
Paskaties, kā es māku!